Sveicināti! Kā jau katru gadu, mācību gadu noslēgumā, mūsu skola gaida jaunos audzēkņus, kas vēlas mācīties kādu mūzikas instrumentu vai skaisti dziedāt. Cienējamie vecāki, ja redzat savās atvesēs interesi par mūziku, viņiem patīk dziedāt un ir vēlme spēlēt kādu mūzikas instrumentu, tad Ventspils bērnu mūzikas skola ir īstā vieta, kur iepazīt plašo mūzikas pasauli. Mūsu skola piedāvā divus mūzikas virzienus – akadēmiskā mūzika un neakadēmiskā mūzika. Mūsu skola piedāvā iespēju apgūt daudz dažādus instrumentus – klavieres un akordeonu, violinu, čellu, klasisko ģitāru, dažādus koka un metāla pūšam instrumentus – flautu, klarneti, oboju un fagotu, saksofonu, mežragu un trompeti, trombonu un tubu, kā arī dažādus sitam instrumentus. Bērnu mūzikas skolas ritmu mūzikas nodaļā bērniem un jauniešiem būs iespēja apgūt pop un rock mūziku, kā arī citus mūsdienu mūzikas stilus. Šajā sešgadīgajā programmā bērniem, kur sasnieguši vismaz 9 gadu vecumu, ir iespējams apgūt spēlēt klavieres un sintezātoru, ģitāru vai basģitāru, bungas vai arī solo dziedāšanu. Laika gaitā būs iespēja sevi pierādīt dažādos ansambļos, stīgu vai pūtēju orķestrī, junior bigbendā, kā arī kuros mūsu spēles un mūsu planētas. Ļoti gaidīsim ikvienu, kurš vēlas pievienoties mūsu lielajai skolas saimei un iepazīt to pasauli, ko sauc par mūziku.